Mākslinieks Herberts Ernests Ciliņš uzskatāms par vienu no spilgtākajām personībām pagājušā gadsimtā latviešu mākslā. Spilgt un kūš ir arī viņa darbi. Manai paudzē viņa māksla vairāk saistās ar jūru, jo to ļoti mākslinieks ir mīlējis un bijis pats kaislīgs burātājs. Šeit arsenālā radošajā darbnīcā ir izstādīti viņa darbi no muzeja krātuvēm un no privātu kolekcijām, kas mākslinieku parāda nedaudz atšķirīgākā gaismā. Māksla un jūra ir bijušas galvenās Herberta Ernesta Siliņa dzīves kaislības. Pa krastu ar kasti staigājot nevar pareizi uzgleznot jūru. Tā ir vārga lieta. Jāiet jūrā, jādabū to visu uz savu kaklu, jāizbauda no augšas un apakšas. Tā par savu mīlestību pret abām stihijām izteicies pats mākslinieks. Viņš ievilka mani, tāpēc, ka viņam ļoti labs draugs bija to laik Lielupes Jakobā. Tās sporta skolas vadītājs vai ne, un tad es sāku tur no kaut kādiem 10 gadiem, es sāku ņemties ar burāšanu. Nu, bet viņš jau to darīja jau pirms tam, tā kā, nu, viņš ar lielām jahtām, es ar maziņām. Viņš ir viens no retajiem latviešu māksliniekiem, kas savas prasmes gleznot apgūst daļēji pašmācības un uzcītības ceļā. Karojas preturnīgi vērtētajā leģionā, nonācis gūstā, pastudējis Eislingens Latviešu mākslas akadēmijā, Herberts Siliņš dzīvojis un mālējis kā pašam tīk. Tēvs jau vispār, viņš bija, kā lai to jums pastāst, pakārtots glezniecībai. Un viss, tas bija viņa darbs, ja? Viņš ar to arī strādāja. Viss padomu laiks viņš gleznoja un godīgi darbu nestrādāja. Tēvs bija pilnīgi pašpietiekams, viņam nevajadzēja nekādu kritiku no malas. Viņš uzskatīja, ja šito es uzmālēju, tas ir labi, viss cauri. Ja? Un savukārt manā gleznošanā viņš nejaucās iekšā. Ja? Mēs viens otru tā smalki distancējam. Kurzemes mazpilsētas, kas liks dziedošu ceriņu putās Daugavas krastmalu, ceļojumu mirkļu burvību, Herberts Siliņš bijis ļoti ražīgs mākslinieks, un viņa gleznas ir vērtība ne tikai muzeja krātuvēs, bet arī daudzās privātu kolekcijās un galerijās. Viņa personības spēks gleznošanā ievilcis arī dēlu, Kārli Siliņu. Bērnībā vēl pirms skolas vai nekad mamma strādāja, tēvam bija darbnīca Daugavmalā mākslinieku mājā, un es ļoti bieži tur pavadīju laiku tur, ja, un tur viss mākslinieki, slaveni latviešu mākslinieki bija tur. Siliņam šis spilgtums ir tāds, nu var teikt, tas ir tas, kas viņam visvairāk viņi ir interesējis. Un tā ir ļoti grūta lieta salikt krās, kas liktos, vai neteiksim, tur tāds pilnīgi tāds, varētu teikt, nesadarīgs, tur dzeltens ar sarkanu un ar zilu. Mēs ar Džēmu Skulmu runājam, un Džēmu tā ir piebildi, saka, liekas, ka tāds trakā, traki spēcīgie toņi, kas tā it kā tā, un viņš viņus prot salikt tā, lai glezna sēž. Un tā, nu lūk, es dzīvoju un gleznoju līdz šai baltai dienai. Bet kā dzīvoju un kā gleznoju, tad tā nu ir mana personīgā lieta, kurā nekad neesmu ļāvis kādam iejaukties un arī turpmāk neiesaku to darīt. Herberts Siliņš tā teica 2000. gadā.